Šī ir uzņēmuma LVTech laboratorija. Te gan pārbauda, gan nemitīgi attīsta un uzlabo dronus, kas nonāk gan Latvijas, gan Ukrainas armijas rokās. Katru mēnesi uzņēmums saražo 500 dronu, tos nemitīgi pilnveidojot. Ja nepieciešams, iespējams saražot 6 reizes vairāk. Mazais FPV drons un šis ir lielais FPV drons. Tas šie ir divi, kuru mēs principā visu laiku sūtam uz Ukrainu. Ir SIS 9. Principā viņa darba rādījus ir no 10 līdz 15 km. Viņš ir lemts iznīcībā, viņš principā ir lidojušais lādiņš. Tad viņš ir tas vats, kas ir, kad jau mērķis ir pamanīts, mērķis ir izsekots, teiksim, precīzi noteikti viņa atrašanās vieta, un tikai tad šie pacelt gaisā šie lidojušie lādiņi, kas arī tad veic šī mērķa iznīcināšanu. Un lai gan Ukraiņi paši lielos apjomos ražo dronus, viņu karavīri ir pateicīgi Latvijai par palīdzību. Paldies mūsu Latvijas draugiem! LVTech ražo nevienu dronus, bet arī kvadriciklus ar kaujas platformām sauszemes platformas ievainoto izvešanai, kā arī citus frontē noderīgus ražojumus. Milzīgs pieprasījums un pašiem liels gandarījums ir par pašu radīto atmīnēšanas iekārtu. Viņa rēķiniem ir ļoti daudz kvadrātkilometru atmīnētās teritorijas. Par to mums ir tāds vislielākais gandarījums. LVTech stāsta, ka lielu daļu komponenšu ražo paši. Tas arī ir Eiropas mērķis. Spēc sevi apgādāt ar nepieciešamo Eiropas ietveros. Baterijas mēs paši ražojam uz vietas. Tie paši korpusus droniem mēs ražojam uz vietas šeit. Jā. Arī, nu jau arī citas komponentes, kas ir ļoti svarīgas, jā, kuras mēs tūlītās teiksim, uzsāksim ražot. Nu, kas viens no galvenajiem, protams, ir arī motori. Jā, šie motori, kas tiek ražot Latvijā. Armiju, kuģus, dzelzceļu datu centrus, kā arī citus ar dīzeļģeneratoriem apgādā uzņēmums Rīgas dīzeles DG. Te norāda, uzsvars ir uz kvalitāti, nevis masu produkciju. Uzņēmums specializējas sarežģītu iekārtu ražošanā pēc pasūtītāja pieprasījuma. Ģenerators mēs visu taisam no nulles pašu, iepērkam, kā es minēju, tikai galvenās sastāvdaļas. Ja? Un ko varbūt ir vērts atzīmēt, ka mēs nepērkam Ķīnā ražots vai licencēts trešajās valstīs ražots preces. Ja? Mēs pērkam tikai tās, kuras ražotas Eiropā, Japānā un Amerikā. Uzņēmumā stāsta, ka Ukraina viņiem vēsturiski bijusi nozīmīgs partneris, īpaši kuģniecība. Krievijas sāktais plaša mēroga iebrukums mainīja vajadzības, taču tā kā sadarbība allaž bijusi cieša, tagad iespēja robežās uzņēmums palīdz. Mēs sadarbojamies ar Ziedot LV ļoti cieši, Stopify vai arī kādu citu privātu vai arī publiskā sektora uzņēmēju, ja, kas atbalsta Ukrainas mērķi. Un tad mēs kopā meklējam to izdevīgāko risinājumu. Cita veida munīcija Ukrainas uzvarēja karā top uzņēmumā Kronis. Šajā reizē no liela noslēgta katla iekārta maisiņos sapilda Latvijā audzētus kartupeļus ar burkāniem un maltās gaļas mērci. Ar visu iepakojumu tā nonāks autoklāvā, kas nodrošinās, ka pārtika būs droši lietojama vairākus gadus. Karstēsies, dzēsēsies, un tad pēc 3 stundām aptuveni viņa būs gatava. Armijas ēdienas ir derīgs 3 gadus. Tā kā ēdienu iespējams uzsildīt bez uguns un elektrības, tas īpaši noder cilvēkiem, kas pašlaik atrodas smagos apstākļos ierakumos. Maisiņu ar ēdienu to neatverot ievietot citā maisiņā, kurā tiek ieliets ūdens. Šī te otrajā maisiņā ir speciāls ķīmisks vielas, kurām uzlejot 50 līdz 80 ml ūdens, notiek reakcija, kas uzsilda pamatēdienu līdz temperatūrai apmēram 70-80 grādi. To arī pārbaudām paši. Dažu minūšu laikā ēdiens sāk uzkarst. Nu, jā, rokas nevar notikt. Nu, jā, tātad ir jau jātur tikai pie augšas. Jā, tātad ir karsts. O, te var skaidri redzēt. Jā, burtiski dažu minūšu laikā. Jā. Šī ir tikai daļa no Latvijā radītiem produktiem, kas pašlaik ļoti nepieciešami frontē. Šos un vēl citus plānots iepirkt par sabiedrisko mediju un Ziedot LV akcijā saziedotajiem līdzekļiem. Zandozo, Baloda, Mārtiņš Avots un Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.